Šodien mums ir ciemos Aivars Ustups. Domāju, ir visiem vārds dzirdēts, zināms, bet tomēr viņam bija arī viena dāma, kas pastāstīs pats, kas un kā un kāpēc. Un tad dosim vārdu, varbūt tādu īsu ieskatu biogrāfijā dzīves audzes skolēņas, kā nonācis līdz Liesmai. Ja kāds ir citīgi lasīs, varbūt zin, kurā gadā es pirmo rakstu Liesmā uzrakstīju. 57. Pēc skolas beigšanas pirmais rakstiņš man bija par mana paša klases meitenēm, trīs meitenēm, kas bija beigušas skolas ar medaļām toreiz. Nu un tā man dzīvē iegrozījās uzreiz, faktiski tiklīdz pēc skolas beigšanas es arī sāku jau Liesmā tik uzaicināts. Nu, sakrīt tā, ka man literatūras skolotāja, ja vīrs bija redaktors, un paaicināja, es laikam biju tad tīri jauks atcerējums uzrakstījis skolu beidzot, un paaicināja, ka man uz to redakciju strādāt. Un tad tur tā arī sāku, nu, pat tiem gadiem gāju visā man jauki un reibi, un tad Ēram Pēters iesauc pie sevis un prasa biedrusti. Jūs ziniet, kā strādā kloķklaņa mehānismus? Es saku, es nezinu gan. Un jūs atļaujaties rakstīt par tehnikas remontu, nezinādām par vispār par lauksēmcijas nodaļā. Nu jā, un tā man toreiz bija, dabūju, kā teikt, vai es saku, paldies Dievam, pēc tam man rudenī bija jāiet īdām, un es sapratu, ka es vēl kādēr nezinu īsti, kā darbojas kloķklaņa mehānis un visu mūžu rakstītams. Es visu laiku biju domājis, ka žurnālistam jārakstīt par cilvēkiem, bet nevis par tiem kloķklaņa mehānis. Tāda labsirdīgi kaut kāds priekšētāji varbūt atcerties, kāds tepat Matīšos Apins Karīs. Nu, tas bija priekš žurnālistiem zelta cilvēks. Vienmēr jau atkal, kad vajadzēja rakstīt un tā zin, ja jau kaut kur zin, jau kur zemē sēja un kur kaut ko darīja, atsakot, nu te jau pie mums ar, vai tā pie mums nekas nesēja. Nu, mēs sākam zvanīt apkārt un tad jau tas bija iegājies tādu drošu sirdi un prātu varēja piezvanīt Harijam. Vai tad jums tur Matīša kalnā pie bauņiem kaut ko jau drusku? Nu, ak vajag. Nu, ja tā vajag, tad brauciet rītā. Kāds pāris hektārs iesēsim. Nu, tā bija prasība tāda, kad tas traktoris vai kas bija jau nevarēja, nu, kā tā liks avīze eļainā tērpā. Padomu laikā arī traktoris tam pie stūras bija jābūt cārtīgam. Un tad, kad mēs braukājam, tad, ja jūs pašķirstītu tā laika Liesmas avīzes un atpazītu Pētersona Artūra žaketi. Žaketi. Tad, nu jā, es jau... Kā jauns puika, man kaut kāds frencijs bija, laikam nepasēzi, bet atturam tāds zolīdu umaņu laiku žaketi bija, man sakot, un pats šī. Un tad pievnocam valkā pie traktorista. Traktorists savu atteni noliek traktorā. Un atturam žaketi. Nu, kad švipste arī, un es stāvu pie traktora. Nu, tāda tā. To tad mēs smējamies un sakām kaut kā zūka. Nu, bet, nu tāds, tās, es esmu tāds... Štatos jau... vairs Liesmā nē. Bet, nu, ar ko te es darīšu? Nē, nu, tad, kad būs burtnieks vaļā, zin, tad jau viņi man redakcijā nesabeidīs. Ka man un īdeks jābrauc šeit.
Bet tā, es, ja jūs ievērošu pa to zaļo dzīvi rakstu, zaļā lapa ir mana, tad mana ir daba laba, un man es arī dzējas lapu vadu un veidoju. Nu, varu jums teikt, un to ir atzinuši pat mūsējie, nu tādi nopietnākie dzējnieki, kā Viks Helts. Mēs esam vienīgā reģionālā avīze, kurā reizi mēnesī ir šādas dzējas lapas. Jā, tā kā, nu, nekādas honorārs mēs viņiem tur liels nevaram samaksāt, kaut ko ir, bet viņa ir, nu, es ceru, nu, vismaz, kamēr man tur ieklausīsies, ceru, tā arī vēl būs un turpināsies. Vēl tikai gan viņš tā mazā. Vārds atsitās pret zemi sasalūšu, kad zeme negribēja teikt ne jā, ne nē. Vārds nesadrupa, nepārplīza pušu, bet uzlidoja egles galvomās tās dūšīgs. Mātē prasīs, vai tas ir tas prātvēdars? Jā, man, nu, es pats to īsti neatceros, bet tā, tas, tā. Tā, tā man stāsts pa mana bērnība. Bērnība jau bija smaga, es nezinu, jā, varbūt es vēlāk nolasīšu. Bērnība bija smaga, ne jau tāpēc. Bērnība bija Rīgā, tēvs un māte. Māte varēja pat nestrādāt, tēvs strādāja Zviedrijas sviesta iepirkšanas firmā. Zviedri iepirka. Tēvs braukāja apkārt Latvijas visām malām, slēdz līgums un priekš Zviedriem iepirka latviešu sviestu. Tā kā, tā, tās bija laiks, tie, to es zinu oldenai gadā. Nu, jā, martā jau mēs ar māsu augšā septītā klasē, piektā klasē, Kaugru skolā sēdējām. No rīta pamodināja, visiem bija jāsaiet klasē, pie klases durvīm nostājās. Divi tā sauktie triecienieka šautenēm un ar klases logu varēja redzēt, ka pajūgos ziema bija diezgan dziļa. Vienu pēc otra aizved šī ar zilām lentotām cepurēm veda vecākus. Izsauc tikai ārā, es atceros, tāds pavārs Ziedonis tam bija. Puikam, kurš bija sasprīdzinājis par pirksts, to izsauc ārā. Tad tādu kupču izsauc ārā. Vecāk atvesti, bērns no turienes. Un tā, mēs sēdējām ar māsu. Nezinu, māsas, protams, pat pa sevi es sēdu izsauks, neizsauks, pa laimi neizsauc. Bet es tikai saku par tām bailēm. Un atbija bērzi bez galotēm. Zeme lielgabala lemešiem artā. Bija sievas, kas sagaida, bija sievas, kas negaida. Visu dvēseles šāviņas kartas. Bija tēvi, kas pārnāca. Bija tēvi, kas nepārnāca. Nevais visiem bija dēli, kas smaida. Tos, kas mīlēja, bija dzimuši. Tos, kas darbam bija dzimuši. Lodes atdeva bezprāta gaidām. Tādu bērnību satikām, tādēļ bērnībā netikām, mūsu bērnību nošāva fašists. Ilgi bērni mēs paliksim, mirstot bērni mēs paliksim, baidi šausmas tie esam mēs paši. Bērnu acis to neaizmirst, bērnu domas to neaizmirst, naktīs pūces aiz loga kliec skaļi. Naktīs pārnākas nepārnāks, naktīs runākas nerunās, laustiem bērziem jūs atpārnāks zilu iesa,
jo baltās mēles vidū dzīvo nakts. Deg, svece, deg, vien brīdi nenociestot, jo sveces mūža garums, sveces takts. Mas uguns stariņš asā vējā plīvo, ar laika plaukstu mirklu pasargāts un aizspīd mūžībā, vai bezgalībā dzīvot, kur vējš pat vētras skaistāko vietu klāt, skaņais kalns. Te Ādams esot uzrunājis Latviju dievs, tas bija sen, cik vispār sen var būt. Tad dievi nosaukuši vārdā viņa sievu, nu atbalsts, jo Ieva mūžam neizsūd. Te nevar blēdīties vai aprunāt ko čukstus pie salacas vismilzīgākās aus. Te dzird par divu mīlētāju siržu pukstus un it nevienam samaloties neatļaus. Pļavā dīvānā zaļā divi sienāši sēdēja. Sārtā zemenes skaitīja, cik nu atlicis, varbūt pēdējās. Savēja smilgās trijās, vairāk jau nebija gana. Katrs pa vienai sev dalīja, trešo deva man. Aizsteidzās sienāži, kur kas to manīs. Atstāja mani mākoņus ganīt. Kas es par gan, ja smilga vien rokā, lai arī pilna ar sātākām ogām. Aizbēga mākoņi, būtniekam pāri, sēžu saulietā, raugos zemenēs skāri. Skaitu, cik ilgi man pietiks tev ogas, pat uz garākās smilgas reizes sienā. Un es atceros 2008. gadu, 18. septembri, Ramatā. Jā, tur. Pie Marijas pēkšanas pieminekļa, dzejnieks Ustups lasīja mums sevi. Jā. Bija tā. Jā. Man ļoti iepatikās dzejos alēja. Te viņi ir? Iezinu. Un viņš... Šīs dzīvoļi, jo man ir tāda īpaša attieksme pret kokiem un pret tādiem dižiem seniem kokiem. Un uz manu māju arī bet ceļš gandrīz kilometru. Man liek atmiņā. Es tā kā gribētu viņu tagad norunāt. Mājās es varēju, bet vai tagad es varēšu? Es, bet es pamēģināšu varbūt, jā. Koki nerunā, kad iet, koki tautās rindās iet, zars ar zaru kļaujas ciet, saknes saug vienu iet, koku stiprām saitēm siet, zvaigžņo nakts vai saula riet, koki cauri gadiem iet, galotas pēc gaismas liet, un paši svētā gaismā zied, un kad zied, tad spēja pat diet, tā kā smaržīgs. Roža bišas piec. Koki stingrās rindās iet. Koki nerunā, kad iet. Koki nerunā, jo dzied. Koki sapņiem. Srindiņas paliek, kas uz katras takas. Krājies gadu grozā brīnums, kas pareizai atrast cikdienības prozā. Jā. Es domāju, teiksim, paldies par šo brīnumu ikdienības prozā. Tur savus novada rajona dzejniekus likām, un tur starp citi ir arī jūsu dzejoļi, un mēs stipri sekojam līdz. Un es nezinu, es izlasīju jau arī paspēju, paldies meitenēm, kas man iedeva pirmajā grāmatu, bet man tomēr un tomēr ir visu vairāk pie sirds. Sev un saviem daugiem visiem paziņām, pat savā jubilējām. Tā sakot, pateicoties meitai, ja jūs esat iestīšies, esmu šo dāvanu. Tāpēc es nezinu, cik jūs esat. Mīļš, paldies par to mazo brīnumu, ikdienības prozu. Paldies. Paldies.
nav varējuši šodien atnākt. Tas ir tāds hodnes. Tā bija viena zarnas, kas ir jums kopīgi bija. Kopīgi zinkārt, tad tā ir ļoti. Jā. Jā. Nekas. Paldies. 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 Kā jums vārdiņš? Austra. Austra. Es vēlreiz saku par to, ka tas ir viens un viens, un es atver savu liesmiņu, tad, kad ir labs, tas ir literārā dzēļa, pirmais, ko es izlasu. Un tad tikai no trāku. Jūs vārdu. Tā, kāda? Ai, jā. Ai, jā.